Ik pavasari daudzās Latvijas pilsētās notiek liepu vainagu veidošana. Ir vietas, kur to dara profesionāļi, bet ir arī gadījumi, kad kokus cērp amatieri, un tas kokiem nenāk par labu. Vai liepu vainagi veidoti vai vienkārši apgraizīti? Šogad brīnās arī iedzīvotāji Rēzeknē. Turpina Ausma Sprukte Kozula no Latgales reģionālās televīzijas. Kāpēc pilsētas centrā redzami apokaliptiski skati un sakropļoti koki? Šādu jautājumu vietnes Facebook grupā sakārtosim Rēzekni, uzdot vietējie iedzīvotāji, kurus satrauc liepu zaru apgriešana. Arī nozares eksperti saskata kļūdas koku vainagu veidošanā. Gribētos teikt, ka darbs varbūt tiešām nav līdz galam perfekti izdarīts. Tur ir vienkārši tā, ka kaut kad viņi tur ir nosēdināti, tad bišķīt paaudzēti, tad atkal kaut kas sēdināts. Tas neatstāja labu ietekmi ne uz kokiem, ne arī uz viņu izskatiem. Uzņēmums Labie koki pirms 3 gadiem veicis arī detalizētu vairāk nekā 1000 koku izvērtēšanu Rēzeknes pilsētā. Koks ir vērtīgs, bet nepieciešamā sausu zaru izgriešanā. Un tā ir vairāk nekā 10 ielu. Valsts pilsētas pašvaldībā skaidro, ka tieši šī izvērtējuma rekomendācijas esot ņemtas vērā, apgriežot liepas. Konkrētajā dārzu ielā mākslīgos vainagus kokiem veido reizi 4 gados, un tas tiek darīts regulāri. Koku zāri ierobežo ceļa redzamību vai aizsēc logus, kā arī vainaga projekcija atraudas virs ietvēm. Palic saglabāt koku vitalitāti un arī samazināt apdraudējuma riskus. Pēc apgriešanas kokiem neizskatās īpaši pievilcīgi, bet vasaras beigas tie būs jau stipri un zaļi. Rekomendācijās gan minēts, ka veikt mākslīgu vainagu veidošanu nav pieļaujams pieaugušiem kokiem un vecākiem, jo tas rada neatgriezeniskus koksnes un sakņu bojājumus. To gan jāievēro, ja iepriekš kokam augot, kopšanas darbi nekad nav veikti. Ja galotņošana sākt agrā koka vecumā, to jāturpina regulāri. Eksperti uzskata, lai turpmāk koku aprūpe notiktu veiksmīgāk, nepieciešamas izmaiņas likumdošanā. Trakākā sāpe, daudz kur arī mazos ciematiņos, mazās pilsētiņās. Es drīkstu to darīt, tāpēc, ka man likums to neliec. Un ja man likums neprasto darbu veikt arboristam, tad attiecīgi arī tur dara, ja kurš cilvēks tur māk turēt rokā zāģi un nozāģiet. Tur, kur gribās priekšniekam, nevis tā kā būt labāk kokam. Rēzeknes pilsētas domē saka, ka ir noteikuši par obligātu prasību darbus veikt tikai profesionālam arboristam. Ir spēka līgums, kura ietvaros kokaugu formēšanai un pozīcijai ir līdz 13 tūkstoši eiro bez PVN. Kokam pilsētu vidē ir ļoti grūti dzīvot. Viņš ir bez mazliet tā kā ieslodzītais starp mums cilvēkiem. Jo tālāk mēs braucam no Rīgas, jo visi sliktāk. Speciālisti secina, ka kokiem pilsētvidē jāpievēršo īpaši lielu uzmanību. Tos ietekmē intensīva satiksme, vētras, piesārņojums un citi faktori. Līdz ar ko izvērtēšana un rekomendācijas ideālā kārtā nepieciešamas vismas reizi 2 gados. Ausma Sprukte Kozula, Andrejs Mažāns, Latgales reģionālā televīzija.